Cīņā par Eiropas čempionu titulu piedalījās 7 valstu izlases. Latvijas komandā bija iekļaut Andžejs Ļebedevs, Ķests Poudžuks, bet rezervē palika Jevgeņijs Kostīgovs. Pirms sacensībām gan bažas radīja lietainie laika apstākļi, tomēr neskatoties uz tumsu, sportisti devās biķernieku trekā. Katrā braucienā startēja 4 braucēji pa 2 no 1 valsts. Ļebeģevs ar Poudžuku sacensības sāk lieliski. Pirmajos braucienos pārspēts Čehiju un Vāciju, pēc tam neizšķirts ar Itāliju 3-3 un arī neveiksmi pret Dāniju. Sacensībā ar spēcīgo Poliju Ķests Poudžuks pat bija līders, bet slapjajā trasē piedzīvoja kritienu. Pēc tam lietus pabojātajā trekā vēl vairāk sportisti krita un pēc vairākām apspriedēm galvenais tiesnesis lēma, ka braukt šādā trasē ir pārāk bīstam un sacensības tika pārtrauktas. Čempionu noteikšanai ņem vērā pirmos 14 braucienus. Pēc tiem vienāds punktu skaits bija Latvijai, Dānijai un Itālijai. Galgalā par čempionu kļuva Itālija, kur bija uzvarējis vairāk braucienos. Otrā vieta Dānijai, bet Latvijas spīdvestiem trešā vieta Eiropā. Laika apstākļi drusi mums maisies pa kājām. Bija grūti apsteigt pēc starta. Ja zaudēju no starta, grūti bija apdzīt savu pretinieku. Labi, ka viss tā beidzas un visi veseli braucam mājas. Trešā vieta Eiropas pāri čempionātā ir otrais labākais Latvijas komandas sasniegums aiz otrās vietas 2012. Gadā.